Mēs priecājamies, ka vismaz par būvgruža konteineriem mums nav jāuztraucas, atzīst Dobeles novada ciema iedzīvotāji. Dienu pēc vētras sešās vietās novadā izvietoti konteineri, kur iedzīvotāji bez maksas var nodot vētras laikā izpostīto māju būvgružas un arī bīstamā šīfera jumtas. Plašāk stāsta Aleksandra Strauma. Jā, kur te iebrukuši griesti. Apbraukājot vairākus Dobeles novada ciemus, pie ēkām visvairāk redzamas jumtu un logu paliekas. Tās kā mīnas mētājās gan māju iebrauktuvēs, gan dārzos. Dobeles novada doma ir uzstādījis 11 atkritumu nodošanas konteinerus visvairāk skartajās apdzīvotajās vietās. Un papildus arī nomājam šobrīd no Jelgavas arī šos konteinerus, lai varētu izvietot visās vietās, kur tas nepieciešams un pēc ātrāk arī savākt pēc iespējas. Un, protams, arī tur, kur ir izvietoti, jau pildās šie konteineri, jau dažs labs ir divreiz, trīsreiz jau ir iztukšot. Atrodamies Zelmeņos, un te ir uzstādīti trīs atkritumu nodošanas konteineri, kuros iedzīvotāji var nodot vētras laikā no mājām nopūstos šīfera jumtus. Iedzīvotāju aktivitāte ir milzīga, jo divi konteineri jau ir aizvesti uz nodošanas punktiem, un trešais dažu stundu laikā jau pilns. Iedzīvotāji par pašvaldības pretīm nākšana ir gandarīti. Kraujam kaut kādās kastēs un kraujam mašīnu iekšā un vedam šo un vedam ārā. Nav bail par kaitīgumu? Ja jau 35 gadi nodzīvoti, tad jau vēl visi kārtība. Mēs tagad gaidām šīferī gribam mest. Jā. Es atbraucu apskatīties vai kur likt, tad jāpagaidē, kamēr atnāks jaunie konteineri. Dzeguzainos esam liecinieki, kā tiek atvesti divi konteineri būvgružiem. Ciemā gan vīrieši esot maz, tāpēc gados vecās kundzes pašu spēkiem izveidojušas saplosītā jumta atlieku čupas, un pašas arī to nesīs uz konteineriem. Mācē, ka tur stāvēja mašīna, un šīfers tā lidoja. Pat ne tikai šīfers, visi jumts, visi karkas. Un viņš lidoja tieši uz mašīnas, un mašīna tagad ir bez stikliem. Jā, mēs uzreiz braucām, kad tas viss beidzās, un paši vācām čupiņās mums tur ir salikts. Sieviete gan stāsta, ka ir arī cilvēki, kuri atsaucās uz palīdzības saucienu un ziedo jaunam jumtam nepieciešamos materiālus. Mums apmēram vajag jāpūs jumtam 150 kvadratmetri. Bet te es nesaprotu no tā, jā, bet te tik daudz nebūs. Mums ļoti palīdz mana draudzene, viņa ielika postu, un tad cilvēki vienkārši atsaucās. Valsts vides dienestā stāsta, ka būvgruži, kuru sastāvā ir asbests, ir uzskatāmi kā bīstamie atkritumi, un tos ir svarīgi nošķirt no pārējiem būvgružiem. Strādājot ar asbestu saturošiem materiāliem, obligāti jāvelk cimdi un sejas maskas. Ja asbestu daļiņas nonāk uz ādas, tas var radīt kairinājumu, alerģiskas reakcijas, bet putekļu veidā nonākot cilvēku elpceļos asbesta nogulsnēm var būt par cēloni ļoti nopietnām slimībām, pēc skaita onkoloģiskajām saslimšanām. Šis te slimības attīstīšanās periods ir gana ilgs, gan 15-20 gadi pēc pirmās saskaras ar asbestu. Bet Latvijas apdrošinātāju asociācijā stāsta, ka mājas arī ar šīferu jumtiem, kuru sastāvā ir asbests, apdrošināt var. Apdrošināt vai neapdrošināt savu īpašumu ar šādu jumtu ir īpašnieka izvēle. Aleksandrs Straume, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.